Pēc virslīgas spēles ar Tukums 2000 Tams komandu Daugavpils komandas treneris Andrejs Kaļiņins. Jūsu komentārs par spēli? Paldies. Varu pateikt, ka tas bija visgrūtākie trīs punkti šajā čempionātā. Grūti mums bija šodien emocionāli, tik daudz spēles. Puši nebija tik svaigi, nebija tik daudz emocijas, lai spēlēt uz 100% pret tādu organizēt labu motivētu pretinieku. Ja, paldies pušam par to, ka parādē raksturu. Es redzu, ka viņam bija grūti šodien, ļoti grūti, ja, bet atrad speku. Ja, tie puši, kur gāja uz maiņam, ja, arī pastiprināja spēli. Ja. Visiem paldies. Ja, ļoti svarīgi trīs punkti un turpinām čempionātu. Tukuma aizsardzība kaut kā pārsteidz? Ne, principā zinām, ka ir vispār ne tikai aizsardzības līnija. Visa komanda spēl labi aizsardzība. Šodien ļoti labi presingo mums. Ja, bija ļoti, ļoti grūti. Ja, un atrast kaut kādu brīvu zonu bija ļoti grūti. Bet vienreiz to izpildējām un ļoti labi. Ja, atmierināti ar to. Ko varbūt teiksiet saviem spēlētājiem ģērtuvēs par nerealizētajiem momentiem pēdējās minūtēs? Es viņiem pateicu tikko paldies par visiem tiem momentiem. Mēs parunāsim pēc tam, kad būs teorija. Ja, tagad visi ir laimīgi apmierināti un par to jāpateic viņiem paldies un braukt mājas gatavoties nākamajai spēlei. Paldies, trener! Paldies jums, visu labu! Pēc Optibet virslīgas spēles pret BSC Daugavpils Tukums 2000 Tams komandas treneris. Sākam no Jāna. Kristaps diskurss. Ok, sākam no Jāna. Pēc Optibet virslīgas spēles pret BFC Daugavpils FK Tukums 2000 Tams komandas treneris Kristaps Dišlers. Jūsu komentārs? Par spēli, teikšu tā, ka komanda neizpildīja to, ko gribējās man. Vai nu pareizāk sakot, noteikti pamaz izpildīja no tā, ko gatavojām un ko gribējām, kā gribējām spēlēt. Otrs, spēle pati, kā redzējāt, ir līdz golam noteikti, kurš iesit, tas arī uzvarētu, jo tādas iespējas tur īsti nevienam arī nebija. Protams, pēc gola jau atklāts futbols un momenti pretiniekiem bija vairāk. Tas arī viss. Kā es raksturotu šo vārdu gumu? Nelēms gadījums? Godīgi teikšu, ka ir jāskatās video noteikti. Man nav saprotams, kā var visas garās piespēles būt aizsargiem aiz muguras. Tā kā pieļauju, ka kaut ko mēs taktiski nepareizi spēlējam, vai arī pat nezinu, kā. Tur veseli ķēdīti noteikti aiziet. Gan aizsargi. Plus vēl vārtsargs izgāja neveiksmīgi, varbūt tās nesavāc to gumu līdz ar to arī gols. Vai šajā spēlē pietrūka Koto Gomi? Vai pietrūka, tas ir labs jautājums. Tā kā viņš nebija, tad noteikti jāsaka, ka pietrūka. Jau īsti arī uzbrukuma pozīcijā vairāk ko izlaist tādu kreatīvu, ko es gribētu, nebija uz šo spēli. Tā kā, noteikti, ka pietrūka tāds ass ātrs uzbrucējs. Kā vērtējat Ibrahim savu spēli? Savs savā līmenī, kā zinām, kad nekāds ātrais viņš nav, bet cīnās par katru divcīņu, par katru gaisa būmu un gaida savu momentu. Principā, šodien es domāju, ka arī vairāk vai mazāk neko, daudz vairāk mēs no viņa arī nevarējām negatīt. Kā gatavosties nākamajai spēlē? Gatavosimies kā katru nedēļu. Tagad vismaz bišķiņ, teiksim, tā pauze ir garāka un līdz ar to skatīsimies. Šonedēļ aizvadījām pilnvērtīgu tādu samainījām, jo nedēļas cikls vesels bija. Tagad ir 6 dienas mums. 6. dienā spēle 5 dienas starpā. Gatavosimies, jo meta nākošajā. Viss turnīra tabulas tuvākie kaimiņi ir tagad tuvākās spēles mums.
Nu, tad veiksmi šajā svarīgajā spēlē. Paldies.